Re, viss ēters ir te! Un par saspringto situāciju Latvijas onkoloģijas centrā ir informēta arī jaunā veselības ministre Līga Mendelsone. Viņa norāda uz gadiem neatrisinātām problēmām, kas saistītas ar slimnīcas ārstu atalgojumu sistēmu, kā arī uz darba vidi un aprīkojumu onkoloģijas centra operācijas zālēs, kas ministrei atgādina 90. Gadus. Ministre stāsta, ka bija iepriekš lūgusi slimnīcas valdi meklēt iespēju noturēt speciālistus. Redzēju un sajūtu šo tādu samildušo situāciju, kāda ar viņiem ir, un esam pieaugs cilvēki un prasnēti, mums ir jāsaprot, kā no šī punkta mēs varam tikt uz priekšu, lai gan pacienti neciestu, gan arī šie augsta līmeņa profesionāļi, kas ir, nu, zinām, mērā mums zvaigznes, mums viņi, protams, ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Tāpēc no manas puses bija lūgums valdēja sagatavot tādu piedāvājumu un galvenais sarunāties tādā veidā, lai vienotos ar kolēģiem, kādā veidā var turpināt, ja tas ir vispār iespējams. Pārējo Latvijas onkoloģijas centra ārstu kolektīvu iesniegumu ministra pagaidām nav saņēmusi.